Re, viss ēters ir te! Par to, kā braukt piesardzīgi, varbūt vispār nebraukt, ja ir vēlme dūšā kaut kur pārvietoties, protams, ja? Un arī par to, kā policija gatavojas šajos svētkos pastiprināt, kontrolēt satiksmi, uzzināsim jau tuvākajās minūtēs. Madara, labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Jā, strojiem soļiem tuvojas svētki gada izskaņa un tradicionāla valsts policija. Šis arī ir viskarstākais darba laiks. Un sarunai, kā jau jūs minējāt, mums pievienojās valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieks Juris Jančevskis. Labrīt. Labrīt! Un vai šajos svētkos ir paredzēti kādi papildus reidi? Jau kopš 22. Datuma mēs strādājam pastiprināti. Tas ir ikdienā mēs esam mazliet vairāk darbinieki. Un šis darbs turpināsies arī līdz 3. Janvārim ieskaitot, kā arī sagaidot šo te gadu mīru. Vai reidi sāksies jau šodien, vai jūs kontrolēsiet gan pilsētu lielos ceļus, gan arī varbūt mazākus ceļiņus, pa kuriem varbūt neapzinīgi auto vadītāji? Strādājam mēs pa visiem reģioniem, neatkarīgi no apdzīvotas vietas vai ārpus apdzīvotas vietas, iespēju robežās kontrolējam visās iespējamās vietās. Vai jūs kontrolēsiet arī pulcēšanās vietas, ar kaut kādu cilvēku kaut kur būs vienkopus sagaidījis jauno gadu, būs izgājuši ārā? Jā, šajā laikā arī šie ierobežojumi tiks kontrolēti. Šīs te publiskās vietas, pulcēšanās vietas tajā skaitā. Vai arī tajā skaitā epidemioloģiskās drošības ievērošana arī tiks kontrolēta? Jā, šie visi pasākumi tiek kontrolēti jau sākot no Ziemassvētku laika. Ja mēs saskamies uz šo aizvadīto gadu, vai mūsu autovadītāji ir palikuši apzinīgāki? Daļa ir palikusi apzinīgāka, bet daļa, diemžēl, turpina šīs tendences izmantot joprojām. Kopumā var secināt, ka rezultāti ir palikuši iepriekšējā gada līmenī. Bet varbūt kādi ir tie rupjākie pārkāpumi uz ceļiem? Droši vien tas būtu ātrums, agresīva braukšana, mobilo tālruņa lietošana un arī luksusfors. Ko jūs varat novēlēt nākamgad visiem autovadītājiem un ne tikai? Sagaidīt laimīgi jauno gadu, būt drošiem un tādā veidā mēs arī padarīsim droši apkārtējos. Lai jums svētkos maz darba, lai paiet svētki mierīgi un lai mierīgs arī viss nākamais gads. Kolēģi, tagad vērts jums. Paldies. Paldies. Madara Līdzīte sarunā ar Juri.